tempu. Čau jaunieki, čau dejotēji. Tev noteikti patīk dejot, vai ne? Varbūt nedaudz slinkumiņš šajā laikā, jo ārā skaists laiks, bet padejosim. Un šodien mums ir džaivs. Un jauni soļi, un... Ja? Šodien mums būs jauni soļi, saucās stop and go. Stop and go. Stop and go. Ja? Stop and go. Stop ir stop, go ir virzīties. Ja? Apstājos, virzījos. Nu, apstājos un virzos, apstājos un virzījos. Labi. Bet pirms mēs mācāmies šos soļus, mums jāiemācās nedaudz savādāks ritms, nekā jūs esat pieraduši līdz šim. Un šim jūs esat pieraduši tā, dejot divi solis, viens, divi, un tad trīs solis, viens ar divi, un vēlreiz viens ar divi. Kopā sanāk divi, trīs, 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 divi, trīs, trīs, astoņi soļi. Bet stop and go mums būs nevis astoņi soļi, bet būs desmit soļi. Mums būs divi solis, viens, divi, tad ir trīs solis, viens ar divi. Atkal divi solis, viens, divi, un atkal trīs solis, viens ar divi. Jā, pamēģināsim mūzikā ritmu kopā ar mani. O, viens, divi, viens, divi, viens, divi, viens, divi, viens, divi, viens, divi, viens, divi. Divi solis, trīs solis, divi solis, trīs solis. Jā? Tātad šodien mums ir jauna figūra stop and go, un mums arī savādāki soļi nekā līdz šim. Mums būs nevis astoņi, bet desmit soļi. Nu, ko mācamies? Es jums pa priekšu parādīšu soļus meitenēm. Un arī to, ko es demonstrēju sākumā mūzikā, tie bija meiteņu soļi. Puiši jums arī vēlāk parādīšu, bet sākšu ar meitenēm. Tad meitenes nostājamies šādi. Man aiz muguras. Un, kā jau ierasts, mēs sākam ar labo kāju. Un dejojam divi solīti. O, viens, divi. Atpakaļ uz vietas. Vēlreiz. Atpakaļ uz vietas. Tālāk mēs dejojam trīs solīti, bet pagriežamies nedaudz. Ja? Tad dejojot griežamies. Sāns, sāns, griežamies pa kreisi. Un tālāk ļoti ātri jāpagriežas vēl ceturu daļa. Un solīts uz atpakaļ. O, hop, atpakaļ. Jau ar kreiso kāju, tad divi solis ar kreiso kāju. Tas jums ir neparasti, jo parasti esat pieraduši dejot ar labo kāju, bet šoreiz būs ar kreiso kāju. Ja? Tad ar kreiso kāju divi solis. Tas tā kā puišiem, jā, ar kreiso kāju, viņi parasti sāk. Bet tie ir jūsu soļi, tie nav puišu soļi. Ar kreiso kāju viens, divi, divi solis. Un tagad pagrieziens neliels pa labi, teiksim kā ceturtdaļiņa, un griežamies dejojam ar kreiso kāju. Sāns, sāns, kur pa labi, un vēl pagriežos pa labi, un tā kā ierasts būtu atkal no sākuma solis ar labo kāju divi solis, viens, divi. Tad kopā mēs griežamies pusīti pa labi, un atpakaļ pusīti pa kreisi. Ja? Rociņas būs vēlāk. Tur visādas variācijas, ka var rociņām dejot. Es jums parādīšu vairākas variantus. Pa priekšu kārt. Vēlreizīgi. Nostājamies meitenes uz kreiso kāju ar labo kāju. Un viens, divi. Tagad griežos nedaudz pa kreisi. Viens, a, divi. Dejo sāns kā sāns, bet griežoties pa kreisi. Un vēl pagriežos pa kreisi. Jā, pa kreisi un uz atpakaļ. Viens, divi. Un tad griežos pa labu. Tad šose. Sāns kā sāns. Vēl pa labu. Viens, divi no sākuma. Jā? Būtu jauki, ja es to pagriezienu izdarītu sākuma lēnu un pēc tam ātru. Paskatīties. Viens, divi, te man ir lēni. Un tad ļoti tāds strauši pagriezieniši. Hop, lai tas sanāk tikai pārsteigums. Ja? Jums patīk pārsteigums? Man ļoti patīk pārsteigums. Tā, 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 un hop, atpakaļ, jau ar kreiso kā. Divi un pa labi. Un atkal ātrs pagriezieniši. Tad lēns un ātrs. Viens, divi, sāns klāt, sāns lēns, un ātrs pagrieziņš,
sāns klāt sāns un atrast tā mēsiņu. Ja? Tātad divi solis, trīs solis. Kopā 2, 3, 2, 3, 10 soļi, vai ne? Labi, tagad rokas. Ja? Rokas mēs varam dažādi. Mēs varam rociņas, pieņemsim, sākumā likt sānis. 1, 2. Tad, kad mēs dejojām sānis kā sānu, mēs varam rociņas nolaist. Lai, ja? Un tad varam rociņas ātri uz augšu. Hop, lai sanāk ne tikai ātras pagrieziens, bet arī ātras rokas augšā un nofiksējam. Ja nostiepti pirkstiņi uz āru, 3 un sāns. Atkal savācām rociņas priekšā lejā un sāns. Ja? Ko jūs vēl varat darīt? Jūs varat vēl vienu rociņu. Hop, augšā. Šī gadījumā man tā ir kreisa rociņa. Būs tādēļ būs kreisa, jo tad, kad dejosiet pāri, jums būs laba roka puisim. Tagad pa vienam vienkārši varat uz gurna uzlikt rociņu, otru rociņu augšā. Varat vēl meitenes, vēl trešo variantu varat šeit likt rociņus. Ja? Tādēļ. Sākumā 1, 2 sānis, 1, 2, un tas pārsteigums ir šeit roci. Ja? Varat vēl kombinēt, varat vienreiz abas rokas, otrreiz vienu roku un trešo reizi rociņu priekšā. Paskatieties. 1, 2, 1, 2, augšā rociņas, 1, 2, sānis, hop, un tagad hop, šeit, un hop, un tagad rociņu priekšā. Hop, un viss nav sāpa, ja? Pamēģināsim meitenes ar muziku. Kā mums sanāk? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Atcerieties, džaivā uzsvērts ir otrais, ja? Divi sitieni, 1, 2, 1, 2. Uzsvērts ir otrais, ja? Tā, nu ko, pamēģināsim. Nostājums uz kreiso kāju, labo kāju. Kopā ar mani. Un, 1, 2, hop, abas rociņas, hop, viena rociņa, hop, un priekšā. Un atkal viss no sākuma, ja? Un tā tālāk. Labi, jums noteikti izdosies, varbūt ātri sākuma nemēģiniet, pamēģiniet lēni. Un tad, kad lēni izdosies, varat mēģināt arī ātrajā muzikā. Nu ko, puiši, jūs dejojiet, nu, nedaudz vienkāršāk. Jūs, protams, sākat ar kreiso kāju, ja? Jums arī tie paši 10 soļi un tikai bez pagrieziena. Meitene lai griežās, jūs griezīsiet meiteni, ja? Tas ir ļoti svarīgs uzdevums griezt meiteni, tāpēc pašiem šobrīd nevajag griezties. Tagad tā, pa priekšu kājas. Mēs sāksim ar kreiso kāju uz atpakaļ. Rociņas varētu vienkārši nolikt pagaidām. Kaut kur sāns, tikai neturiet rokas kaut kur šeit, jo... Tas ierobežo kustību, ja? Tā kā brīvi rociņas, lai ir sānis. Tad kreisā pēdiņā uz atpakaļ. 1, 2. Tā kā pamatsulītiem un parastā kreiso pēdiņu. Un tad mēs dejojam ar vadošo kreiso sānu uz priekšu. Sānis klāt sāns. Un tad labā pēda uz priekšu. O, tas ir kaut kas jauns. It kā griezienu jums nav tikai vadošais sāniņš. Bet tagad dejojam labā pēdiņa uz priekšu. 1, 2. Jā, neparasti, parasti dejam uz atpakaļ. 2 solis, tad vēlreiz ar labo pēdiņu. 1, 2. Un tagad dejam ar labo vadošo sānu. Sāns, sāns, klāt, sāns. Jā, vēlreiz ir kreisā pēdiņa. 1, 2. Tagad 3 solis. Sāns, klāt, sāns. Ar vadošo sānu un ar labo pēdiņu. 2 solis. Uz priekšu, jā, ar labo pēdiņu. Un sāns, klāt, sāns. Iznāk 1, 2. Sāns klāt sāns, uz priekšu, sāns klāt sāns. Vēlreizīti. Kreisā pēda 1, 2 ar kreiso pēdiņu. Sāns klāt sāns, tā kā vairāk uz priekšu ar vadošo sāni. Un labā pēdiņa, labā pēda un ar labā pēdiņa atpakaļ sāns klāt sāns. Bet sāniski tā kā, ja? Nu ko, tagad rokas, pat cik jūs vadat meiteni, iedomājamies, ka mēs paņemam meiteni ar kreiso roku. Labā roka mums būs sānis, bet meitene griežās. Zem jūsu rokas, jums būs jāpaceļ roka. Kurā brīdī? Skatāmies. 1, 2. Un tagad mēs ceļām pakāpeniski roku uz augšu. 1,
divi, tā kā meitene apgriežas zem mūsu, jā, viņa apgriežas tā kā sāk griezties zem mūsu rokas, un tad viens nolaižam rociņu lejā, divi, un tad tagad atkal paceļam roku, lai meitene varētu izgriezties zem kreisās rokas. Viens, divi, un atkal viens, divi. Pagriežam meiteni, viens. Tad cik meitene šeit ātri griezīsies, jā, tad jums tā kā roka ātri lejā viens, divi, un atkal paceļam, viens, divi, viens, divi, viens, divi. Viens, tad ir. Parādīšu no šīs puses, lai roka labāk redzīja, ja? Tā, paņemam kreisu roku meiteni un viens, divi. Satanās puši saka kreisu kā. Viens, divi. Ceļu rociņu augšā un viens, divi. Viens, divi. Protams, mēs laiku skatāmies uz meiteni. Viens, divi. Viņa tā kā mūsu priekšā visu laiku. Viens, divi. Ja? Un ko, pamiņās mūzika. Kā tad būs mūzika? Kā sanāks mūzika, ja? Es dejošu šādi. Jūs kopā ar mani sāksiet pamaiņēt. Tad, varbūt no sākumā labāk, tas tur tad. O! Kreisa roka meitenē, paņemam ar kreisa roka meiti, laba roka sāns. Jā, tā ir sam uguriņa. Un sāksim ar kreiso kāju. O! Viens, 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 viens. Kreisa, labāk. Kreisa, labāk. Labā. Nu, tāds ir tās stop and go. Nu ko, es ceru, ka jums izdevās. Ja ne, tad patiniet vēl bišķiņu video uz sākumu. Paskatieties vēlreiz, jums noteikti izdosies. Ārā ir skaits laiks, padejojiet, un tad varam iet ārā spēlēties. Līdz nākamajai reizītei, atā!